Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā jau 5 gadus atrodas NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupa, un šodien Adžos atzīmēja šo gada dienu, vienlaikus mainoties arī kaujas grupas komandierim, un līdz ar to noslēdzot 10. Kaujas grupas karavīru rotāciju. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Militāro bāzi pilda armijas orķestra svinīgā mūzika. NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupa Latvijā ir jau 5. gadu. Karavīri no 10 valstīm šodien Latvijas prezidents sveicināja, sakot latviski, esi sveiks. Sveicināti karavīri! Esi sveiks! Šajās gada dienas svinībās tiek noslēgta arī karavīru rotācija. Daudz nesen ieradušies, daudz nesen aizbraukuši. Bet NATO karavīri uzsver, ka Latvijā iemācījušies daudz. Kamēr šīs ir beigas kājas grupai Ajax, tas ir sākums kājas grupai Rampart. Šis ir gan skumš, gan priecīgs brīdis. Mēs esam iemācījušies ļoti daudz no šīs skaistās zemes un tās vēstures, un no jūsu pārdzīvojumiem un ciešanām, un atskatoties uz mans gūtajām personīgajām mācībām, varu teikt, ka Latvija un latvieši ir perfekts piemērs spēcīgai tautai. Bet par NATO esam šeit, lai šī paudze un nākamās dzīvo drošībā un brīvībā. NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupa veidotei 2000 karavīru, un misija Latvijā nav tikai treniņi. To savā runā uzsver arī valsts prezidents Egils Levits. Mēs nedrīkstam dot Krievijai nemazāko iemeslu, lai apšaubītu NATO apņemšanos aizstāvēt ik centimetru no NATO teritorijas. Latvija turpina pateikties jums visiem, bet esiet droši, ka brīdī, kad pienāks mūsu kārta, arī pildīsim mūsu pienākumus. Latvijā jau ir pieņemts lēmums palielināt aizsardzības budžetu līdz 2,5% no iekšzemes koprodukta. Militārajā bāzē notika svinīgā komandieru maiņas ceremonija. Līdšanējo komandieru Danu Ričelu nomainīja Jessis van Eiks. Vienošanās par paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas izvietošanu Baltijas valstīs tika noslēgta 2016. Gadā NATO samitā Varšavā. Dāvids Frenefelds, Andris Sarma, Latvijas televīzija.